Re, viss ēters ir te! Runāsim nākamajā stāstā par automašīnām un par automašīnām radītiem bojājumiem nekvalitatīvu ceļu segumu dēļ. Apdrošinātāji šogad saņēmuši jau vairāk kā 400 iesniegumus, tā paziņojas Latvijas apdrošināšanas asociācija. Jā, un nav īsti dzirdēts, ka nekvalitatīvu ceļa dēļ būtu sūdzējušies kājām gājēji, bet varbūt tomēr vajadzētu. Ar ko ir jārēķinās kājām gājējiem, kuri pārvietojas pa Bieķensalas ielu? Šajā ielā kājām gājēji ir daudz un ar neērtībām nākas saskarties visiem, jo ietvju šeit nav. Vai nu ej kā pīli pa ledu un ceri, ka garām braucošie auto tevi neapšļakstīs, vai brien pa dubļiem. Šeit tā jau ir sen kā ikdiena. Šeit nekad savu mūžu nav bijis normāls ietvis. Un nav, nezinu, kāpēc iztaisīja liela veikala ietva nav. Vasarā kaut kad lietas te viss ir ūdenī un tā kā problēmas visu laiku šeit ir. Nu, bet nu nerisina, vai ne? Nu, šeit nerisina, jā, to jautājumu. Te vajadzēja jau sen uztaisīt trotuāri, jo nu, tomēr lielveikals, te jau tauta grozās ļoti daudz. Vispār tas muki šitas, tā es eju uz plāzu regulāri. Nu. Paiks muki. Nu, tā kā jābūt. Tā kā jābūt, jā. Nu, tā kā ir pie mums. Nu, vienkārši šausmīgi. Es te pat blaku dzīvoju, man ļoti bieži jāiet ir. Un te ir peļķis, mašīnas nāk un kā saka, apšiež. Un šeit jau arī šausmīgs slidens. Nu, dzīvais ledus jūs jau pats redzējāt. Jūsu zābaciņi jau spīd pa gabalu, bet vai nav žēl sasmērēt? Ir, bet uz veikalu jātiek. Bet kāda šeit ir tā situācija kājām gājējiem? Nekāda. Tagad jau vēl neko, bet bija šītiņa pirms tam tas bija ārprāts. Un te arī kā ir, ka noslīgt var. Un tajā pusē, ka brauc, tur ir peļķis tāds līdz augšai. Vēršamies satiksmes departamentā, lai noskaidrotu, vai tiešām šis ir labākais, ko kājām gājējiem Rīga var piedāvāt. Jā, šīs ielas problemātika ir zinām jau aptuveni no 2014. Gada. Ir izskatīti vairāk risinājumi, bet par tādu ilgtermiņā visatbilstošāko, protams, ir šīs ielas seguma nomaiņa vai pārbūve. Pārbūve tā iemesla dēļ, ka šī ietve tātad ir jāizbūvē daudz garākā posmā, nekā tā ir šobrīd. Kā jums šķiet, vai satiksmes departaments šo nu jau gadiem ilgo Bieķensalas problēmu risinās? Nē, jo tas ir dārgi un citur uzlabojumi ir vairāk vajadzīgi. Lai vispār veikt kādus darbus, ir nepieciešams ieguldīt vismaz 100 tūkstošus, tad pagaidām šī iela ir nokļuvusi tādā gaidīšanas sarakstā, ņemot vērā to, kāda ir pilsētas problemātika, piemēram, ir jāsakārto šī čaka iela vai krasta iela. Ietvju uzkopšanai un attīrīšanai no sniega vai ledus 100 tūkstošus nevajag, taču skaidrojums, kādēļ te ir atstāts ledus, tiešām pārsteidz. Ja mēs, teiksim, veiktu šo te nošķūrēšanu šīm te ietvēm, tad būtībā apakšā ir grants segums, kas vēl vairāk tad pasliktinātu šo te gājēju komfortu pārvietojoties. Gājēju komforts? Kas tas tāds? Varbūt vienkārši aizbrauciet uz Bieķensalas ielu un pārliecinieties, kā jūsu ieteikumi izskatās dabā. Mēs noteikti apskatīsimies, vai ir iespējams, kā šo situāciju uzlabot tieši uzturēšanas darba ietvaros. Tas varētu būt jau šajā sezonā, bet, teiksim, tādi būtiski uzlabojumi, būtiski uzlabojot šo pārvietošanās komfortu, nu, ne ātrāk kā pēc diviem gadiem.